Volejbums – tās ir piecas neaizmirstamas sporta un radošu aktivitāšu piepildītas dienas, ko šobrīd izdzīvo Madonas un apkārtējo novadu bērni un jaunieši. Līdz ar regulāriem volejbola treniņiem, izaicinošiem piedzīvojumiem, pārgājieniem un aktivitātiem dabā, arī īpaša meistarklase pludmales volejbola zvaigznes Toma Šmēdiņa vadībā. Svarīgi ir tas, lai kad maziem bērniem ir interese par pludmales volejbolu, un es mēģināšu viņiem šodien iemācīt pašas pamats, jo viņi visi ir tikai ceļa sākumā, un galvenais ir pašā sākumā iemācīt pareizi pamats. Ja nebūs pareizi pamats, jo es arī pat trenersādi arī Rīgā, pēc tam ir ļoti grūti izlabot, un tad mēs arī šodien arī sāksim, iziesim cauri visiem pamatiem – augšējai piespēlēji, apakšējai piespēlēji, pārvietošanai, servei, un pilnīgi visam iziesim cauri. Un es jau pagājušajā gadā šeit biju arī atbraucis, tā kā nav pirmā reize, un ir izvedos tāda sadarbība, kad es jau otro gadu esmu šeit, ka viņiem ir nometnīti, es arī mēģinu palīdzēt ar savām prasmēm. Nometnē piedalās vairāk kā 20 bērnu un jauniešu vecumā no 11 līdz 15 gadiem, katrs ar savu motivāciju, taču ik viens ar interesi par volejbolu. Man volejbols jau ir paticis kopš bērnības, tāpēc šī nometne, man liekas, tiešām iedod daudz jaunu kādu, piemēram, tehnikas pielabojumus, nu, visu kaut ko tādu, piemēram. Nometne pati arī ir ļoti jauka, viss ir tiešām saorganizēts, izdomāts līdz, man liekas, pēdējiem punktiem. Viss ir ļoti forši. Ko tev tieši dod volejbols, tev pašai kā personībai, kā cilvēkam? Nu, protams, to fizisko sagatavotību, koordināciju, reakcija ir ļoti arī volejbolā. Nu, protams, prieku, emocijas, daudz kaut ko tādu. Sportiskais līmenis mums ir dažāds. Viena treniņa grupa mums ir jau ar priekšzināšanām, otra ir iesācēju grupa, kur tiešām no nulītes, kur jāmācās jau arī turēt bumbarukas, bet kā redzat, nu jau esam iemācījušies. Daudziem tas ir izaicinājums, jo volejbols nav viegla sporta spēle, tur ir ļoti daudz pacietība vajag. Tad trenējamies, lai būtu šī pacietība mums un izdodās. Nometne Ļaudonā tiek organizēta ar Madonas noda pašvaldības finansiālu atbalstu, apzinoties šāda veida aktivitāšu lietderību un pienesumu sporta attīstībai novadā kopumā. Es domāju, ka tas ir liels plus priekš gan zāles volejbola, gan arī pludmales volejbola, jo jaunatnē jau patīk vairāk pa smiltīm darboties nekā pa zāli. Un es domāju, ka visā visumā arī novadā visi pasākumi, kas saistība ar volejbolu, notiek drusku paaudžu maiņa. Jaunie nāk iekšā, vecie vēl turās. Tāpat aktīvs mums arī ir pludmales volejbols. Madonā ir 5 posmi ar fināla posmu, tūlīt augusta vidū būs. Komandu skaits ir liels, brauc arī no kaimiņu novadiem pie mums ciemos. Es domāju, ka tas ir tikai plus un lai tikai turpināt darboties. Un, protams, ka zvaigznes atbrauc mums parādīt meistarklasi, tas ir liels panākums. Bet, nu, katrā ziņā tas ir atbalstāms un tikai priecē par to, ka jaunatne nāk spēlē. Bērniem ir cītīgi jāstrādā, jo mēs esam tik daudz treniņus aizvadījuši, kad man pat grūti pateikt būtu, cik mani gadā bijuši, kad mēs bijām maziņi. Protams, kas bija liels atspēriem punkts, bija Murjaņa sporta ģimnāzija. Tie bija, var teikt, labākie 3 gadi, kas mums bija, jo brālim bija 4 gadi, tur man bija 3, un tur mēs trenējāmies 2 reizes dienā, citreiz pat 3 reizes dienā. Tad, principā, tā ir uzņēmība un darbs, kas vajadzīgs? Protams, jā, un pēc tam jau vēlāk, kad jau mēs pabeidzām skolu, tad jau pēc tam, kad mēs braucām uz Ēģiptes nometnēm, mums sanāca tā, ka nedēļā 15 treniņi. Sanāca 3 treniņi dienā, 2 brīvās dienas bija, 4. diena un svētdiena. Tā kā ir liela darba, neatlaidība. Varam sasniegt un arī varam tikt pie sasniegumiem. Mudinot bērnus izvēlēties pludmales volejbolu kā savu sporta veidu, Toms akcentē tā lielākos iegūmus un plusus. Ir mīksts segums, nav ciets segums, nav liels trieciens mugurai. Un ir tā, ka mēs spēlējam lielāko ties pludmales pie jūras kaut kur. Var apskatīt daudz svietas, ja tu labi spēlē, tā kā mēs spēlējam. Mēs esam izbraukājuši visu pasauli. Esam bijuši daudzās skaistās pludmales. Un ar sportu tie, kas dabūs sasniegums daudz, līdz ar to tad arī viņi var apstāt visu pasauli. Šodien tu rādīji savas medaļas. Jā, reku, šīs ir tās 2 pēdējās medaļas, ko esam dabūjis vienu pagājušu gadu, vienu šogad. Šāds tikai man un Haraldam pagaidām ir, man liekas, tāpēc, ka no vienas puses ir CEU, kas ir Eiropas konfederācija, no otras puses ir FIVB.
tā kā vienā zvaigznē viņi dod šādas medaļas. Brāčkam ir ļoti daudz medaļas, bet es viņu parasti kaitinu, ka viņam nav šāda medaļa. Tad viņš saka, es ar tādā turnīrā nespēlēju, tad mēs parasti viens otru paķeram uz zobu. Nometne volejbums turpinās. Pēc iedvesmojušas tikšanās ar Tomu Šmēdiņu, bērnus gaida vēl virkne citu pārsteigumu. Savukārt nometnes organizatori ar katru dienu kļūst arvien pārliecinātāki, ka jaunā volejbola paaudze Madonā būs. Sandra Sariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.